Tas īstenībā labi pacēlā tādu spītību, jo bija skaidrs, ka bija mamma, mēs bijām trīs nepilngadīgi dēli, dažādos vecumos. Mēs parvācām graujošu māju, un līdz ar to no pirmās vasaras mēs dabūjām iekšā, brači slodzē. Skaldīt malku, zāģēt, rakt pamatus, betonēt, vienalga ko. Un kopš tā laika arī, kad tādā pateicībā priekš no mācis un par spīti tēvam, kurš atteicās no mums, es jūtu, ka es stiprāks, un es vienmēr esmu bijis par to priecīgs. Bet ir tur 100 tūkstoši velobraucēji pat Baltijā. Ja, un, ja Google neuzrāda tādu konceptu, tad tur kaut kur jāmaina. Tad 3-4 mēneši sēdēju pie datora, izmeklēju visu pasauli, visu industriju. Sapratu, kas ir, ko mēs varam adaptēt uz Latvijas mūsu flatlandiem. Atradām dažus produktus un sākām komunicēt ar pilsētām. Un tas bija solis, kad mēs pārgājām no privātām sadarbībām ar tādiem šauras nišu uzņēmumiem, ar pašvaldībām un būvveldēm. Šis ir Latvijas un pasaules kalnu kultūras orientieris par kalnu, sniegu, cilvēkiem, kalnu kultūru un to, kas vieno visus kalnu un sniega draugus. Sniega klubs podcasts sezona nekad nebeidzas. Labdien, cienījamie sniega klubu skatītāji! Podcasts sezona nekad nebeidzas. Šodien Agens kalnā Krodziņā divi riteņi un Krodziņā dēkainis un viesnīcā. Mēs esam beidzot dabūjuši šeit Jāni Jansonu. Sveiks, Jāni! Čau, visiem sveiks! Un tagad trijos teikumos par to, kas tu esi. Trijos teikumos. Es radīju un vadu kompaniju, kas būvē projektē un ražo aprīkojumu dažādiem moderniem sporta veidiem. Sākām no smieklīgu laiku posta no bērnībā un tikām diezgan augstu. Ar to arī lepojamies un turpinām to darīt. Ok, tu apzināti nevinēji neko par sniegu, vai tas bija, kā saka, iekļaujoši? Tas varbūt bija iekļaujoši, jo īstumā, tur savs stāsts, kāpēc tikai ar sniegu, varbūt mēs nekur netiktu, bet tas noteikti bija lielākais batuts mūsu dzīvē, atspēriens, tramplīns, lai tālāk viss sāktu vēlties. Ok, ļoti interesanti, ka mēs te pirms tam runājām, tu minēji jau, tu sāki runāt vispār tā kā tāds uzņēmumu vadītājs, overhead, solo, jā. Var sakot, es saprotu, ka tu esi riktīgi noprogresējis no tādas aizraušanās, jā, ar sniegu līdz nopietnam, var teikt, globālam biznesam. Nu, jā, teju, mēs fokusamies uz Baltiju un Skandināviju, bet tāpat tās eksportējam diezgan daudz uz Eiropu, licencējumi dažas produktus Ķīnā, Kanādā, Austrālijā ražot, kas ir mūsu izstrādāti. Principā tas ir aizvēlies līdz tādu multisegmentu lielai grupai, par ko es esmu ritīgi priecīgs. Galvenokārt, es varu pulcēt cilvēkus, ar ko kopā strādāt, kas ir suprīgi. Mēs varam kopā augt un darīt jēgpilnu darbu. Super. Klausies, es tev izstāstīšu, kā es tevi atceros. Tātad Gaiziņš, kaut kāds viens no tur mūsu pasākumiem, jā, kurš notiek pavasaris, tur sēž cilvēki, un tu arī tur sēdi pa vidu visiem. Un tas, kā es to redzēju, kā tu uz to skaties, varbūt, zinu, kamera vienkārši noķēra to brīdi, bet man likās, ka tu tā pēti apmēram, kas te notiek, kurš te ko dara, jā, kas tur būs, kas tur nebūs. Vai tu atceries kaut ko tādu, ko tu darīji Gaiziņā vai nē? Es diezgan biju tāds vērotais, jo, īstumā, tas, kas arī man pārsteidzēja laikā, es ieliču, tas bija tad, kad, principā, jūs tā, teiksim, tā pirmā paudze tu radīji visu, un es biju tas tā kā skatītāja lomā nosākumā. Un tad es pētīju, kas notiek, un kas bija vairāk tādā šokā, ka, cik viss ir tā kā liels, ka šim sportiem ir sponsori, ka ir 100 pāri dalībnieki sabrauc, jā. Tur bija moments, kad bija mačs darbdienu vakaros, jā. Tā kā, mans liekas vienkārši amazing, un tas posms, kas sakrita ar manu vecumu tajā laikā, un to vietu, kurš dzīvoja blakus kalnam, man liekas, man bija fantastiski, bērnība jaunība. Jā, klausē, tad parunājam vienkārši par tevi. Saprot, šis raidījums ir par to, lai iepazītu tevi kā cilvēku. Mēs tur, protams, biznesa ir viss forši, jā, bet es pieļauju tevi aicinu bieži vien uz visādām runāšanām, bet visdrīzāk tevi aicinu, tu pastāsti, tad tur Amerika, visu pasauli, kā jūs tur iekarojat, lalā, bet tu esi arī cilvēks, un tas, man liekas, ir pats svarīgākais. Un jautājums tā tad ir pavisam vienkārši. Tas, ko es dzirdēju, nu pat tu dzīvoji blakus kalnam, bet kā tad tu sāki, kā tu nonāci vispār kalnā? Jā. Tas bija interesants, ka mums ģimene pārvācās no Lamiešu Cēsīm, un man tā bija lielākā sāpe. Es gāju kādā 5. klasē, jo baiļos, varbūt atceru, Žagarkalnā bija pirmā sniega ražošanas tehnika. Tātad tur bija sniegs, paredzams sniegs, pirmais snowboards gāja gaisā, noma. Man likās, tur būs dzīve, un tad bum, bija jāpārvācās Cēsīm. Likās pasaules sagrūst, bet pirmajā vasarā Cēsīs,
13-14 gadus, es braukāju tričikiem, mēs redzam, ka buldozeri sāk šķūrēt Žagarkalnu. Un mēs čaļi uzreiz klāt, pum, kā mēs varam dabūt biļeti. Turpat iepazināmies ar tiem ekskavatoriem, būvētājiem, nu, principā, un pierunājām viņus, ka viņi, lai, viņi taisa, lai viņi dod mums darbu un dod brīvbiļetes. Tad mēs pirmās vasaras pavadījām, vienkārši lasot akmeņus, rokot elektrības grāvis, taisot tur ūdens notaks, kaut kādas baļķus liekot pirmajiem trampolīniem, principā, lai dabūtu biļeti, un kas mums bija zelta vērtē. Un drīz vien jau sapratu, kad nu, ar to viss nepietiek, tev vajag aprīkojumu. Tu nevari braukt tikai, nezinu, paštaisītiem dēļiem savu. Pirmie darbi sākās, dabūju darbu pie pacēlāja, nošancēju visu Ziemassvētku brīvlaiku, nopirku zābakus. Jā. Aizslupā jālēš tālāk savu. Gadu gaitā, principā, izdzīvojam visu kurortu dzīvi. Strādāju pie pacēlājas, apmācījos par instruktoru, sāku veidot bērnu skolas, sākām rīkot sacensības. Organizējām pat līdz Latvijas čempionātiem, nu, kaut kādā brīdī. Un likās tad, kad viss bija tā kā, nu, tā kā viegli, easy, tas sakrita laiku, kad bija iespēja sākt būvēt tos parkus. Nu? Un lai arī bija tur četreiz sliktāk atmaksāts, bet tā jauda un zinulis kaut ko radīt jaunu, pa ko pašam gandarījums un pa ko gandarījums cilvēkiem, kas brauc turiem. Tas atsvēra visus tos skaidri mīnus. Un tad, īstenībā, tas, ko es joprojām stāstu dažreiz un atceros, ir tas moments, kad sestdienas rītā pēc naktsmaiņas atbrauc kaut čaļi no Rīgas vai nezinu, no Siguldas, un viņi nolika dēle, viņi pats ar brīles, viņā pārnāja pāri visam kalnam, paspēja žoku. Saka, fām, bāc, tas ir labais, jā? Nopietni, šitā bija, jā? Jā, jā. Un tad sapratu, ka tā sajūta, ka tu tā kā serve, vai ne? Jā, tu palīdzi, nu vienkārši tu radi noorganizē, ko, piedāvā, radi, jā. Jā, radi kaut ko tā kā ārpus no tā, ko tev vajag, nu kā personīgi, jā. Tur nezinu, zeķi sūdzēt sev, vai ne? Un tas īstenībā mūs ved sauri jau 20 gadus. Vienmēr, kad ir kaut kādi opening lielie pasākumi, kur ir, nezinu, 100 bērni, vai mēs esam bijuši Dienvidu Afrikā, kur 100 bērni skrien pa trasi, skrien, jo viņiem nav ričuka. Bet nu, tādu momentu ir piedzīvot, ja, kas ir episki redzēt to impaktu, ko mēs beigās darām. Impakts, jā. Tur jā. Tāda angļu valodas jūta. Jā, daudz kolēģi ir no ārzemēm tam dēļ varbūt. Labi. Kāpēc ģimene pārcēlās? Jā, izšķīrās. Ok. Sēns nepriek līdz. Pieredzēju šādu arī pieredzi. Kā tas tev ietekmēja? Vai tas kaut kā ietekmēja vai nē? Tas izmēr labi pacēlā tādu spītību. Jo bija skaidrs, ka bija mamma, mēs bijām trīs nepilngadīgi dēli dažādos vecumos. Mēs parvācām, mēs nezinu, graujuši māju, un līdz ar to no pirmās vasaras mēs dabūjām iekšā, nu, bračas slodzē. Skaldīt malku, zāģēt, es nezinu, rakt pamatus, betonēt, vienalga ko, nu. Un kopš tā laika arī, kad tādā pateicībā priekš no mācis un par spīti tēvam, kurš atteicās no mums, es jūtu, ka es stiprāks, un es vienmēr biju par to priecīgs. Tu ar tēvu uzturkotas kontaktu? Nē. Okay. Nu, labi, tad principā dzīve tev ir izaudzinājusi, mēs tā varam teikt. Jā. Ko tu novērtē visvairāk šajā pieredzē, kā tev ir gājis nu, teiksim, tā ģimenes situācija? Un kas tev palīdzēja izaugt droši vien arī kaut kādā ziņā? Laikam tā pati iespēja daļai beigsmi būt īstajā laikā, īstajā vietā. Zikā. Varbūt tie 10 džeki būtu aizbraukuši pirms mums pieteikties, nu, uz to Žagarkalnu sākuši, lai arī no nulles, jā, bet sākuši. Varbūt tā iespēja būtu, nu, palaist garām. Bet savādāk, jā, tā iespēja būt kaut kādā jaunā veidojumā, kurš nezinu, kur aizies, kurā virzienā, kaut kādas jaušas vai nejaušas, bet nesavatīgas intereses, darīt kaut ko varbūt grūtāk nekā dzīve te bēd. Nu, piemēram, mēs izmācījāmies par instruktoriem, Čehijā, Somijā. Un tad bija, nu, tā kā vieglā maize, ja, tur, nezinu, vidusskolniekam nāk instruktora algas iekšā. Un tāpēc šā laikā mēs aizgājām uz parkiem, nu, sākām strādāt naktīs, tur fiziski grūts darbs. Bet kaut kādas ambīcijas iet ārpus Latvijas, tad krīzes laikā 2008. gadā izsūtījām CV visai Baltijai, un jau dabūjām vēl kādus klientus. Un pēc tam jau sapratām, ka varbūt jātiemies lieliem Alpiem, un to pašu metodi izsūtījām, nu, Alpu kalniem kaut kādus. Aicinājumu sadarboties vai piedāvājumu strādāt, priekš viņiem ar kaut kādu zinām pieredzi, lai arī smieklīgi, nu, Latvijas kalnās. Nav smieklīgi, nu, jā, tā ir neatlaidība, tas ir tas, ko es redzu. Jā, jā, un tad tas tad nokļams tāds lielāks skatuves, apzināmies, ka varam. Var sakot, tu saki mēs, tas nozīmē, ka bija jau kaut kāda komanda izveidojusies. Es bieži saku mēs, un es katrā, jebkurā publiskā paziņojumā atsaucos komandu, jo tiešām mēs esam, nu, jau liela komanda, ja? Un
lai arī es to varbūt inscenēju, iesāku un nu, vēl uz priekšu, pārstāju, visu pabeidz liela komanda. Bet sākums tas, kur mēs vislabāk salīmējāmies, bija arī Anda Ļecki, kolēģi arī no Cēsīm, kur mums aizrāva snovošana, un tā mēs jā, gājām caur tam visam posmam. Tu teici, ka tas darbs sākumā bija četreiz mazāk apmaksāts ar ko salīdzinot? Ar instruktoru algu, piemēram. Ok. Jā. Cik mēs saņēmām, nu kā ar certifikātiem, cik mēs saņēmām apmācot kādu jaunietu vai bērnu, pret to, cik mēs tur naktī rakām. Piemēram, sākumā tā tehnika, ko mēs strādājām, bija nu, traģiska. Tā funkcionalitāte bija vienkārši tā kā, nu, neiedomājami. Nekāda? Nē, slikta, nekāda. Jā, tev bieži pēc traktora bija jākā pārā, viss tur lāps jāpārdara, nu tā kā jānotīri. Jo. Bet jā, arī Žagarkalnā paldiesies Kurim Žagaram, nu, kurš deva mums to iespēju izpausties, kurš plūda ar mums kopā bija atsaucīgs mūsu iniciatīvām un devijā to trampolīnu batut iespēju. Labi, bet tagad es saprotu, ka Žagarkalnā to vairs neko nedara. Tagad daži no mūsu kolēģiem, kas dzīvo tuvāk Cēsīm, ik pa laikam uzbūvē kaut ko. Okay. Jā. Kas bija, pasaki, tagad parunāsim tīri par sniegu un snowboardu, kas bija tavuprāt tas labākais laiks, ja? Kā tu noprogresēji, sauksim to tā? Ja? Tad sākā tur vienkārši pa naktīm bīdīt, un kas bija tas augstākais līmenis, ko tu sasniedzi Žagarā? Principā 2008. Gada krīze bija tas punkts, jo tajā laikā tika samazināts darbinieku stundu budžets, līdz ar to mums teica, nu, nenāc no rīta uz darbu, nāc uz vakaru, ja? Pastrādā 3-4 stundas, un tajā laikā mums bija liela enerģija, bija jau kaut kāds zināšanas, bija kaut kāds prestižs Baltijā uzbūvēts, un kad mēs salīmējām tā kā albumiņu, man viņš joprojām ir īstībā 15 bildes izdrukāts, ja? Super. Pat kāda bija, pat bija viena drona bilde, kas bija ar kaut helikopteru, nu, kad es filmēju, mēs dabījām 20 gadus apakaļ. Un to albumu mēs tādu arī saprintējām un izsūtījām, jā, Baltijas kalniem. Dabījām, liekas, 7 klientus apbraukājām Baltiju. Super. Jā, kāds Lietuvā, kāds Igaunijā, daži Latvijā, arī daži episka kalni, ko pat nebija dzirdēts, nu, tur Latgalē. Piemēram. Saules kalns. Ok, tāds, es zinu, viss kalns Latvijā. Ok. Un Lidokalns, nu, vienu brīdi Čirsons mēģināja ļoti aktīvi bīdīt, ja, līdz brīdim kādam. Un tad, īstenībā tālāk jau tā dzīve griezās ir tā, ka ar sniegu mēs nespētu uzturēt kompaniju, mēs nespētu pēc sevi uzturēt nu, cauri vasarā, līdz ar to tas bija tāds dabīgais izdzīvošanas solis, domāt, nu, kas tad tālāk. Un arī sakrit, kad bija šāda tāda pieredze ar wakeboarda, līniju, un saprotam, ka varbūt snowboardies ties uz vasaru, svegburs kļuva pieejamāks, tika izgudrotas pasaulē tās kabeļu sistēmas. Tātad tev nevajadzēja vairs laivu par, nezinu, 100 tūkstošiem un kannu pusstundā ar dīzeli, ja? Tas viss kļuva pieejams, jo varēja uzstādīt sistēmas pār ezeriem. Un tad mēs sākām to darīt un ražot konstrukcijas. Uzvarējām nekādā atspērienas iepirkumā, pa 15 tūkstošiem, man liekas, apirkā visus iespējamos gadžetus, instrumentus, plasmas, metrānos, un sākām to lietu izprast. Un no, tas bija tāds jau tā kā vasarā, ko mēs jau darējām, līdz ar to mēs spējām noturēt maziņu komandiņu. Jā, tad principā bija vasara un ziema, jā? Vasara un ziema, jā, iesākās. un tad jau kaut uz soļos likās tā kā, nu, kas nākamais. Un tad mēs uzķērām pēc viena kalna projekta. Šveicā ieraudzījām kaut kādu tādu pilsētas veloparku līdzīgu veidojumu. Tur bija kaut kādi kalni, kaut kāds trampolīns, kaut kāda bļoda, kaut kur betons, kaut kur šķēmbas. Nu, principā tas nu, varētu saukt viņu par pilsētas veloparku. Un es atbraucu Latviju apakaļ, jūs ierakstu Google veloparks pilsētā. Veloparks. Šim meklējumam man nav rezultāti. Labs! Jā. Super! Pam, ok. Mums ir kaut kāda veida uzņēmējdarbība ar wakeboardu, lai gan arī varbūt ir 100 wakeboardisti. Ir ziemā, mēs nu, varam saukt sev par kompāniju nelielu, bet ir 100 tūkstoši velobraucēji pat Baltijā. Jā. Un, ja Google neuzrāda tādu konceptu, tad nu, tur kaut kur ir jāmēna. Tad 3-4 mēnešus sēdē pie datora, izmeklēja visu pasauli, visu industriju, saprat, kas ir, ko mēs varam adaptēt uz Latvijas mūsu flatlandiem, atradām dažus produktus, un sākām komunicēt ar pilsētām. Un tas bija solis, kad mēs pārējām no privātām sadarbībām ar tādiem šauras nišu uzņēmumiem, ar pašvaldībām, būvveldēm. Tas arī bija jautrs. Ok. Nu, var cikot, tu zini, ko nozīmē darbs ar valstiem. Tagad jā, toreiz nē. Ja tagad atceros, kā mēs viņus nu, uzrunājām vai pičojām, jā, tad es brīnos, kā viņi nesmējās skaļi, bet mēs tiešām nopietnīgā gājām, ka mēs esam būvniecības eksperti, ka mēs esam projektēšanas uzņēmums un mēs varam visu izdarīt.
saprojektēt. Un, jāsaka, paldies arī Kejā, ka viena pilsēta Daugavpils tajā laikā uzcējās. Viņiem sakrita laiks, kad viņi renovēja lielu parku pilsētā. Mm. Tieši pie ūdens līnijas un bija aktīvās atpūtāmi paredzēta zona. Tur viņus nocēja un mēs dabūjām. Stropu laikam, jā? Nē, tas bija Daugavpils īstenībā pie universitātes. Ah, okay. Tā centrā, jā. Un, tas bija mūsu pirmais projekts. Tagad, man liekas, 8 gadus vēlāk ir 50 pilsētās. Latvijā? Velo parki. Baltijā. Ah, Baltijā. Jā. Ok, super. Un to jūs visu? Jā, tas okay. ir mūsu savots. Jūsu teritorija. Super. Mm. Nu labi, klasēt. Tad 2008. Gads, īstenībā snieglumam arī bija tops. Ok, jā. Un vienkārši krīze vienkārši nozāģē. Mēs saņēmām investīciju, piedāvājām čaļu, bet es nedēļas piezinību teicu, sorry. Situācija, jā. Tā kā es tev ļoti labi saprotu, principā, tad mēs esam līdzīgi gājuši. Klausies, bet ir vēl viena lieta, ko tu vēl nepieminēji, Ride in Baltics. Tūri, jā. Jā, tūri, var cikot. Es jau tev to teicu, bet es gribu arī skatītājiem vēlreiz pateikt. Es uzskatu, ka tas, ko Jānis ir izdarījis, nu, principā, Jānis jau pats arī pateica, ka viņš ir pacēlis to pionieru, iesākt to jaunā līmenī. Un es tieši to tā arī uzskatu. Un, principā, Jānis ir izgājis pasaulē, ko viņš arī tas stāsta par tām visām lietām. Un tad Ride in Baltics, manuprāt, bija jau tīri sacensību formāts, kas bija atkal jau viena līmeni augstāk, nekā mēs to darījām. Pastāst, kā tas viss radās, kā tas gāja, kāpēc tas beidzās. Jā. Nē, skaidrs, ka tas, ko jūs darījāt, un otra fronta bija asociācija laikam, bija Renārs Inārs. Tas man nenormāli iedvesmoja, nu? Tā kā tie bari, ko jūs tad spējāt savilgt, tas likās tāda rebel kustība. Tas bija vienkārši sielik, man liekas, man pamatas tā kā visai dzīvei. Nu jā, tajā pašā laikā pēc krīzes, kad varbūt jūsu aktivitāte samazinājās. Un... Divus gadus arī ziem nebija atceries. Jā, taisnīgi, jā. Tad jūs priedelēja, ka nu, vai tas ir normāli, jā, vai likās, ka nu nē, ka tas miljoniem gadu posma īsti nē. Tas arī jā, atkal no tā paša dzineļa, ko vēl mēs kā komanda varam izdarīt, kā mēs vēl varam to scēnu būvēt augšā. Attiecīgi arī būvējam parkus, varam taisīt events, vai arī taisam events līdz ar to no, pasākumus, tad kādam kalnam varētu būt interesanti dēļ tā uzbūvēt parku. Un arī līdzīgi kā ar mūsu to pirmo startupu Baltic Snow Park Agency, nosaukumā iekodējām to, ka mūsu ambīcijas ir vismaz Baltija. Un to arī diezgan respektēju, un bija mums arī tie ziedu laiki, man liekas, mēs braukājām pa Baltiju kādus 4 gadus. 4 gadi? Okay, jā, taisām, jā, tajā laikā nu, tad lielākos mačus, katrā valstī mums bija Latvijas čempionāti iekšā, saucām to pa Baltijas tūri, bija atlēti, kas ceļoja, nu, no viena notikuma uz otru. Kas bija lielākais dalībnieks skaits, varbūt atceries? Bija apmēram, jo tāpat ap 150 varētu būt, jā. Wow, man liekas, jā. Wow, Ventspilī, super. Bija Latvijas čempionāts. Un arī tās izmaksas, man liekas, mums sponsors sēdza līdz ar to, tas bija nu, tā kā pieejams un cilvēki tiešām ceļoja, jā. Nu jā, un kādu laiku tas ar to arī dzīvojām, bet nu, tad, kādā laikā tam bija, tas bija jālaiž vaļā. Vienkārši nebija tā kā interesi no braucēja puses vai sponsoru, nu vienkārši jā. Tā tie ir praktiski. Man liekas, kaut kā tā scēna izauga, vai nu, tie, kas visvairāk braukāja, tur arī kaut kāds līmenis, ka tev ir ap 18, nu tātad tiesības, labi, tu paķer kādus tur sīko līdz, bet nu, principā drīz vien jau tu aizēji, nu, tajā normal job vai normal life. Mainās intereses un preferences. Jā, iesūs iekšā vai tā ir augstskola vai darbs vai praksa. Bet kā domā, nu tagad vienkārši pafilozofēsim, domā, ka vispār tas ir miris kā iespēja, ja, jo manuprāt, tā iespēja joprojām ir, ja, jautājums, vai ir kāds, kā saka, spēks, kurš ir gatavs to visu organizēt. Man liekas, tas būtu diezgan izveicinoši, dēļ tā, ka tā jaunā paudze, pat ja viņu spētu, nu, sakurināt vai savākt, tur vairs nav tā uguns tādā līmenī, kāda viņa bija agrāk, dēļ tā, ka tas ir tik pieejams. Un smieklīgi vai ne, bet pats to redz pat savos bērnos. Cik tev ir bērni? Divi. 17-gadīga meita Elza. Jā, ok. Viņam sāk klasa. Un Hanna 7-gadīgs spridzeklis, ar ko es tad dzīvoju otro bērnību cauri. Tā pieejamība un normalizēšana, kāda tā ir šodien, viņam, man liekas, nav tas tāds dzinuls vai vilkme. Pats aizvedot meitu uz, nezinu, uz kalnu ar normāli vidēji, bet visu aprīkoju nodrošināt, jā. Reku kalns pacēlais, pieliek tev biļeti, jā. Laižam, jā. Nu, labi, laižam. Es tā, tu nesaproti, kas tas ir. Ārpāds! Tev taču viss dzābak, tev viss dēls, viss tas, jā.
Protams, viņa te nesaka, jo cits laiks ir dzīve, ne? Nav ko atsaukties uz kādiem mūsu sākuma izaicinājumiem, bet jā, varbūt bišķiņ līdzīgi to es redzu, kas ir tas Next, ir varbūt veloparka industrijā, ko mēs tā kā radījām pilsētīties. Un tad tagad notiek diezgan daudz mači tur, tainišā. Tagad ir vasarās, kas braukā nu, ģimenes sportisti no vieniem mačiem uz otriem. Līdz ar to, man liekas, lai būtu jauda un vēlme pulcēties, tam ir jābūt pietiekami ar rebel tādu piestiem. Tomēr tas ir izšķirošais. Kas viņš, man liekas, pašlaik izudzis tieši snowboardā. Nu, varbūt ne tikai snowboardā, man arī kā ģimenes cilvēkam ir bijusi iespēja izaugt ar divām paaudzēm, ja savā ziņā, un es arī redzu, jā, nu, kā es jau centos arī dot saviem bērniem, nu, kā arī tas, kas man nebija, es gribēju, nu, kā lai ir, nu, forši, lai ir tā pieredze, lai nav kaut kas, bet varbūt nezinu. Varbūt arī tas ietekmē, jā, bet tā pieejamība es piekrīt, jā, ka ir viss, tu vienkārši tā kā uz paplāts, hei, nu, dari, ko gribi, jā, apmēram, nu, tad kā atrast to motivāciju darīt to vai to vienalga, ko, labi, varbūt ne visi izvēlēsies snowboard, bet Bet es vienkārši arī to redzu, jā, un arī ir pārdomas par šo tēmu, saksim to tā. Ja godi, tas, ko es iemācījos pirms nedēļas, bija, kad jo saržģītāk uzdevumu tu dod, vai jo vairāk tu tā kā iemet, jo lielāk tā vilkma ir. Vienīši piemēru, man pie mājas es ievēroju, ka Lietuvās uzplūda zālā ir peļķe, negāja projām. So, es secināju, ka viņai ir laikam apakšslānis sasals, un uznāca mīnus, es pieslēdzu ūdeni un uzlēju tur slidotavu. Tieši plaks māju, tad liela pēļķa. Un second hand nopirku slidzes pa 6 eiro, iedevu meitai vienkārši, kur slidzes, viņam vienkārši acis iezibās. Viņa tā, viņas pēta, okei, okay, tā, okei, okay, esmu redzējis, kur hokeja, kaut kāds slidotājs, jā. Un iet ārā klubdam, krizdam, un es tā kā baigi, nu, distancējos. Es tur tīru sniegu, es tur, nezinu, uzlieku kāds vārdus, simbolisks. Un viņi sāk ņemties, viņi saka, aizim uz lielo dīķi, tā kā, ejam ārā slidot. Es saku, nu, tiešām, nu, jā, ejam. Un man liekas, tas iemesls tāpēc, ka es viņu nu, neiepakoju tā kā lēlu un nenoliku ar instruktoru, bet devu viņai iespēju, tā kā challenge. Un tas var būt tas, kas... Super. Labi. Es saprotu, ka tu esi uzbūvējis vienu no projektiem arī Lāksā? Nē, nebūs. Nē? Nē, nebūs Lāksā. Kāpēc man likās, ka Lāksā bija? Par Velotrus šo lietu. Tu mums šveicis kolēģi būvēja. Jā, šveicis kolēģi. Strādājam ar vienādiem zīmoliem. Ok. Tur backstories arī ir tad, kad mēs tad googlēju to Veloparks pilsētvidē. Man jau bija uzņēmums Baltic Bike Parks un tas. Tas sakrīt ar laiku, kad viens šveicis sportists pirmās asfaltētās tās velotrases, ko mēs redzējām kā lielu potenciālu pilsētvidē. Patentēja tā kā? Nepatentēja, bet viņš viņus nu, ievies, izgudro. Un respektēt viņu intelektuālo to ieguldījumu. IP, mēs sazinājāmies un vienāmies par franšīzes sadarbību. Tas arī mums palīdzēja, piemēram, tie Daugavpilī pirmajā projektā Vinnet, kā smieklīgi mazai kompānijai, Vinnet liela pasūtība no pašvaldības, jo mēs spējam izmantot tās references. Super. Un arī mēs viņiem bijām trešie partneri, tad Šveica, Vācija un nākamais bija Baltija, un tagad viņi ir 30 valstīs. Labi. Arī to mēs pieredzējām, nu to izaugst. Labi. Pastāsti, kā jūs ar Šnīstēnu strādājat? Ar Šnestram ir ilga sadarbība jau 13 gadus. Viņi bija pirmie, kas atbildēja uz e-pastu pēc mūsu Baltijas pirmā gada, tad krīze Latvijā. Nākamajā gadā jau strādājām Baltijā. Aiznākamajā Šnestram atbildēja uz vienu no vienu e-pastiem, sakot, jā, mums būs liels projekts, mums vajag puišs ar pieredzi, varam sastrādāties, brauciet tur 15. aprīlī. Un, Es aizbraucam un sanācu, mēs nokļuvām no Žagarkalna, un pirmais projekts bija Audi 9. Wow! 9 Nights, tas wow. Projekts, tās super... Bet viņš jau joprojām notiek, vai ne? Viņš jau joprojām notiek. Šogad būs? Būs. Ok. Viņš tagad izgāja cauri dažādiem sponsoriem. Tagad ir pie Swatch, Šveicē notiek skaistās vietās. Es pats uzbūvēju 15 tos pasaugums, kad es beidzu 2015. Gadā, bet mūsu komanda pavasaros joprojām brauc. Okay. Viņi ir augsts novērtēts pečuk, tur viņi vada komandas, un tātad kopā mūsu uzņēmums piedalījās apmēram 20 tādos projektos. Ok, bet tagad tas darba princips ir kāds? Viņi jums vienkārši maksā algu vai kaut kādu fī par to, ka jūs to izdarat, jeb nē? Jā, Šnestrina ģenerāli uzņēmējs. Ok, skaidrs, un jūs esat apakšņēmis. Ar Niko, jā, mēs esam apakšņēmis, kas pieslēdzās uz dažādiem tādiem X vai augsts komplicitātes projektiem, jo Šnestrina kā arī lielai kompanijai un normal kompanijai ir ļoti daudz, nu, tā kā paredzami darbi. Nu, viņi tur, piemēram, montafonu būvē vai tur išglā būvē visu gadu, ja tur ir stāvs, viņš paredzētu.
Bet tie X projekti, kas ir tādi kā audinājums, nereti viņiem tie datumi nu, nostaigā. Jā, vai nereti ir pēkšņi viņi uzvar konkursā tur pa pasaules kausu. Vai... Un tad tā komanda tiek sakomplektēta. Un tā kā mums pašiem sava pamatdarbība ir šeit Baltijas Somija, tad mēs lecam iekšā tajos X projektos. Ok, un tad principā olimpiāda, saprot, arī caur šī īstenu nāk, jā? Jā, uz pirmo olimpiādi arī mēs apvienojām tā kā CV. Ja, piemēram, es arī Andaļies, ka mēs jau bijām daudz gadus braukājuši, 6 vai 7 gadus braukājuši un piedalījušies ļoti daudz pasākumos. Un līdz ar to Šnestern izlēma būvēt tā kā mājaslapu, kā piedāvājumu olimpiskām spēlēm. Bija publisks iepirkums uz Koreju 80. Gadā. Piedalījās apmēram 12 kompānijas no visas pasaules. Viss Snowpark Technologies un Arena Parks un Skandināvi. Mēs uzbūvējam mājaslapu, saliekot visus jaudīgākos, kas ir būvēts. Protams, visi tie Audi 9 tur pamatīgi izcēlās. Un arī mēs jā, bijām tajā komandā iekšā kā eksperti un izdevās to konkursu vinēt. Super. Un tas tā kā uzšauga gaisā. Nu, tā kā, bet tu iepriekš kādreiz biji stāstījis, ka tas caur konkursiem notiek, jeb nē? Latvijā šeit? Varbūt dažreiz. Okay. Dažreiz. Korejā bija konkurss, jo viņiem nav... Ne, bet vai Latvija zināja, ka tas, nu, vai Latvijā tu esi teicis, ka tas ir konkurss, ka tas nav vienkārši, o, mēs tur to visu būvējam. Nu, vispār, kāda tā sistēma, kāda tā struktūra? Ja dziļāk sanāk aizrunāties, tad jā, okay. Jā, ir minēts. Kad, tajā. Jo tas noteikti nebija, mums zvanīja, zini, jā. un arī veids, īstenībā, kā nokļūt līdz geimiem, varbūt es liekas, nu kā, viņi te forši būvē, viņi kļūst profesionāli, viņus nu, to kā uzaicina un būvē. Nu, nē, tā kā arī tie visi doti, kas mums konektējās, tad mums nekad būtu iespēja saglabāt ekspertus komandā vai pašiem to darīt, ja mēs nesāktu darīt citus segmentus, ja mēs nebūtu gājuši cauri veigurdu. Es vienkārši fiziski nebūtu nodzīvojuši tos nu, gadus. Nu jā, vienkārši ne. Lai nonāktu īstajā laikā īstajā vietā. Būtu cita pieredze vienkārši, objektīvi. Būtu cita pieredze vienkārši, nu, mēs tur nebūtu. Tad neviena kompānija nevar nu, tā kā, dzīvot tikai 3 mēnešus gadā strādājot. Līdz ar to tas ir ļoti daudz punktu kopsvilkums. Daudz cīniņu, straglu. Neturpienu Vegvort kompāniju mums aizvieda atkal tur 5 gadus tālāk. Tad sākās Velo par kompāniju. Fokus bija uz Velo, bet mēs stili strādājam ar superīgiem nu, headshaperiem un projektu vadītājiem kopā. Tad pienāca tas konkurss, kad mēs uzvarējām, vēl pagāja pusgads līdz tam eventam, tad mēs nu, bijām tur, bijām ready. Super. Tagad sakritība. Klausies, es nezinu, vai tu atceries, bet tagad interesants fakts. Tu atceries, kad notika Kasbora ir pirmais kemps CSI Žagarkalnā, kad atbrauc Reto Sporers. Jā. To Reto uztur vēl kontaktu? Nē, negluži. Kāpēc es jautāju, es tev izstāstīšu. Es toreiz ar Reto sadraudzējos. Mm-hmm. Var cikot, man tur atvērās vispār jauna dzīve tieši jā. Priekš snieglubi. Jā, tur sāsfē, visi tur pasākumi, visi. Jo viņš ir Frederik Kalbramaten krustēvs. Viņš man tur pēc tam ap Frederikas apzinājās, visi ģimeni. Var cikot, es tur reāli iegāju iekšā, bet interesantākais bija tas, ka Reto bija head shaperis Vancouveras olimpiādē. Viņam piedāvāja arī sočus, viņš rampu taisīja. Okay. Un es vienkārši domāju, vai nebija tā, ka jūs kaut kur vienā brīdī pārklājaties. Es tagad ar viņu neesmu runājis kādu laiku, bet es domāju, varbūt, ka viņš arī tālāk pēc tam rampas taisīja. Jo vienu brīdi viņš bija head shapers olimpiādē. Mm-hmm. Uz rampu, jā. Nebūšu dzirdējis par sočiem Koreju un Pekinu. Nu, tur es kaut ko tagad zinu par to. Mm-hmm. No sočiem viņš atteicās. Jā, ok. Jā. Tur amerikāņi taisīja un itālieši. Var cikot interesanti, jā. Tas bija pirmais projekts, jā. Bet ar Somiju mēs esam kontaktā ar to firmu, kas pārstāv. Mm-hmm. Par tiem traktoriem arī, protams, tad viņi veda tos inovācijas un rādīt, vai nekas, ko ir iespējams izdarīt. Jā. Tagad arī viņš arī... 20 gadu gan arī spagājuši. Nē, nu viss progresē, tas ir normāli. Tagad piemēram, olimpiādē traktora un tehnika tāda ir, ka viņš līdz centimetram tev parāda. Ja tu vēlies, jau noskanē, tu ielādē 3D modeli iekšā, tu brauc par vienkārši plašu lauku, nesaprot ne, cik tu esi augsts, nekur tu esi sāniem, bet ir sistēmas, kuras parāda, pirms tu noliec to lāpstu, un šeit būs tur lielajam trampolīnam uzmetiens. Pēc tam viņš iet tur 37 grādos uz leju, nu, 12,5 metrs. A tev ir pašam jāsēž, nevar tik ar joysticku vienkārši? Nē, tās masas ir milzīgas, no ko pārstumt. Tu tomēr tavu spēku arī vajag. Ja Korejā vēl nekas tāds nebija, bet tagad jau nāk iekšā. Ķīnā jau bija iekšā sistēmas noteiktos tehnikās.
Kas tu uzskati ir tavs augstākais, tavs komandas augstākais sasniegums tajā sniega industrijā šobrīd? Nu, Audi 9 skaidrs ir viens nodroši vien, bet varbūt ir kaut kas tāds, par ko tu esi super lepns. Mēs esam super lepni, ka mēs X-Games spēlējāmies. Trīs reizes X-Games Norway. Okay. Bet stil tas viss tā X-Games banda nobrauc tur, mm-hmm. visi live stream ir, visi invited, ielūgtie atlēti ir. Tad jā, būvējam trīs gadus. X-Games Norvēģijā, ko paši neesam, un viens bija episks, bija viņš notika pilsētā Oslo centrā Halle, tur bija gan močiem, gan skateboardam un sniegam. Mm-hmm. Un lai sniegam pietiktu ieskrējienas bigairam, tik noņemts Halle jumta posms. Oh, wow! Stalars izbūvēts ārā. Super, jā, jā. Un tad brocīšā. Ir kā liekas forši, ne tāds pasaka stāsts bišķiņ, kas notika. Viss karstums koncentrējas pie griestiem. Mēs to nebijam fizika, mācīties fiziku. Mēs to nebijam paredzējuši. Mēs likāsim, mēs uzklāsim pietiekami lielu slāni, būs ok. Tad, principā, tāds ar sniegu pūtējiem, mēs par rampu viņu pūšam augšā, un puiši viņu līdzina un lēnām kāpjas lejā. Un, principā, viņi nostrādā visu, nezinu, dienas maiņu vai nakts maiņu, aiziet paguļu, atnāk apakaļ, viss sniegs prom. Tā karsta mobilitne bija tik milzīga. Okay. Un viss uz riska, un tad ar intensīvi tur pēdējiem spēkiem notikām. Visi tieši pirms kvalifikācijām, pirms vienāliem sataisījām, visi nostrādājām. Bet ir taču tā, Jāni, vienkārši tas, ko tu stāsti tagad par to, saprot, es arī atceros, kā mēs uz asmens īstenībā daram. Nevar zināt, būs, nebūs, bet tā kā par visu it kā ir padomāts, ja? Un tad pēkšņi vienkārši tev fiziku visu izčekarē ir reāli joprojām tā, vai tagad jau, teiksim, šī te pieredze noteikti ir jau devusi izpratni par daudzām lietām, ka var paredzēt kaut kādus riskus, bet acīm redzot visu paredzēt. Nē, bet, protams, ir ļoti daudz zināšanas iegūtas, un tā produktivitāte un efektivitāte, man liekas, ko mēs tagad veicam, tās izbūves ir itīgi jaudīgi. Bet tas X-Games arī bija caur Šnīstern, jā? Tas bija caur Šnīstern, jā. Šnīstern, ok, izruna. Spiltākais varbūt man pašam atmiņā tagad ir 23. Gada pagājušajā gada pavasaris, Grūzija, pasaules čempionāts. Mm-hmm. Bakurjāni. Bakurjāni. Mm-hmm. Tas bija kaut kas tāds, ko arī Šnīstern nekad nebija būvējis. Un arī ejot cauri laikam un sadarbībām, mēs ar viņiem vienojamies, ka mēs vienkārši sadarbojamies, bet ka mēs viņus arī pārstāvam Baltijā un visā Skandināvijā. Tad frančizējam. Tā sadarbība ir kaut kāds 4-5 gadus. Un tad, kad mēs parakstījām Baltiju un Skandināviju, pielika klāt arī dažādas Centrāla Āzijas valstis ar domu, kad tur ik pa laikam kaut kas izšoja. Vai tur tiek uzbūtas kaut kas pilnīgi jauns kūrots no nulas, vai ne? Ir dzirdēts kaut kā tāds. Jā, visādi notikumi. Es dzirdēju par Emirātu ambīcijām organizēt dzīves Olimpiskās spēles. Nē, ok. Ir renderi jau kaut kur tā ceļā. Es domāju, tas notiks vai Saudu. Labi. Lai vai kā vienotām valstīm, ko mēs parakstījām, kā tālas un sarežģītas, bet bija Grūzija. Jā, stāsts īsumā, kad 4 gadus apakaļ izstādē Interalpin Grūzijas pienāca no komisijas kaut kāda sieviete, iedeva vizīti, kad teica, mums būs kaut kāds notikums, mums varbūt vajadzētu jūs palīdzību. Tad aizgāju pirmie ēpasti, tikšanās, iepazīšanās, bet principā 5 gadus vēlāk CIA Weibull Parks parakstīja līgumu par pasaules čempionātu organizēšanu izbūvu gan test eventu 22. Gadā, gan pašu pasaules čempionātu Slopstailā. Tas, man liekas, tas bija vienīgais, kas tā kā 20 gadus sniega darbos bija trūcis, nekad šeit nebija būvējis pasaules čempionāts, un tas likās tāds episks odziņa. Odziņa, jā, tiešām iedvesmojuši visai komandai. Un kāpēc vēl tas bija interesantāk, un kāpēc tā iedegos ir tāpēc, ka tas nav klasisks Austrijas kūrots, ja, kurš ir super augsts kvalitātes, bet varbūt, teiksim, viņš ir garlaicīgs. Ja. Un tur Grūzijā bija pilnīgi cits līmenis, principā viņiem nav kā tādi snowparki. Viņiem vienīgais snowparks, ko čaļi būvē, viņi īrē zemi no slēpošanas centra, paši meklē sponsoršu līdzlikt kādu kasti, paši meklē šoferim, ja tātad kalns nevis dotē to projektu. Var cikot, viņi joprojām deg, ja? Salīdzinot ar mums. 23. Gads, 22. Gads, puiši īrē zemi no kalna. Ja? Tā pašā laikā valdība izlēma taisīt pasaules čempionu. So, tad nopirkt jauns gondols, jauns pacēlājus, tur 12 sniega traktors, tas viss liekas jau normāli. Protams, tas kā marketinga pasākums. Kultūras elements īstenībā tur ir svarīgs. Jā, iespējams. Tas mērķis, tas varbūt jātā vēl mišot, bet bija piedzīvojami nenormāli sarežģītas apstākļus, cik daudz dienvidos.
it kā asociējas ar slēpošanas paradīzi, bet tomēr tas ir dienvidi. Un bija momenti, kad mums bija pēkšņi normāls laiks, tad pēkšņi ir plus 10, tad gāž lietus visu nakti, nākamā dienā ir minus 12. Kurā mēnesī tas bija? Jā, februārs, marts, februāri, beigas marts. Okay. It, jā, it kā liekas, būtu jābūt paredzama. Bija situācijas, kur tas ledus ir tāds, ka mēs motors zāģējam ārā, visi tramplīnas, izgraužam ledu, ar ekskvateriem saliekam jaunu sniegu. Bet bija nenormāli interesanti, ja tas bija tā tik wild vēl. Nu? Labi. Interesanti, par Bakurjāni es tev izstāstīšu, ko es zinu. Es neesmu tur nekad bijis, bet man tēvs teica, tā ir sliktākā vieta, kur braukt uz Gruziju. Jā. Tēvs, kur ir, nu, viņš ir apbraukājis arī šo to, mm-hmm. nu, protams, atsevos laikos, bet viņš teica, Bakurjāni problēma, ka tur ir tā kā tāds caurvējš starp kalniem. Jā. Un viņš teica, vienkārši visu laiku uz Ēģelē, kā tev, man tevs ir arī burātājs, ja? Okay. Un viņš teica, klausies, nu, davai, visi tikai tur uz kalnu nevajag braukt, mm-hmm. vienkārši kā tu pieredzēji šos mm-hmm. laika apstākļus tur? Pirmkārt, tur arī teica vietējie, mm-hmm. viņi teica, lai ko jūs domājat par Gruziju, mums ir daudz suprīgāk kalni. Mēs sakam, nē, viņš tos visu vajag for? Saka, nē, mums ir daudz labāk, jums jābrauc vēl. Otrkārt, viņiem jākauts milzīgs plato ir blakus tur tiešais mm-hmm. kalniem, kur vējš ieskrienās, bet, nu, laikam, politiski, strateģiski viņi to vietu gribēja attīstīt. Arī jā, tur šiem, lai tā būtu lifts un, jo tur arī ir, galvenais iemesls bija tas, ka lejā ir pilsētiņa tūmā. Mm-hmm. Un, lai uzņēma tos viesus, viņiem nav citu varenu Gruzijā ar tik lielu spēju. Bet, nu, laikas bija, nu, katru dienu bija savādāk, pilnīgi loterija. Tā kā vērojām viņus katru dienu, tur bija maksimāli iespējamākās profesionālās prognozes, ko mums piegādāja no visādām stacijām, un tad plānojām bija reizes, kad braucām divos naktī augšā, nu, jo tad ir īstais moments, tur, nezinu, piemēram, viņčot nosēdienus, ja. Vai nav saule, vai nav vējš, no sadzīvojām. Klausies, tagad tāds vienkārši super mani interesants jautājums. Ko tu esi iemācījies par sniegu? Par sniegu. Gribētu spriest, ka diezgan daudz ko, nu, vismaz tāds zinu, kā viņš uzvedīsies, kādās laikapstākļos. Varbūt vairāk, ka to saskarāmies tieši īstenībā, kad sākumā, ka visu laiku bijām ārā, visu laiku, nu, tagad būvējām, un tehnikas bija diezgan, nu, traģiskas. Bet, nu, jā, man arī tajā pašā Gruzijā, vai tur, nezinu, nav vairs tāda baigai challenge, visam ir kaut kā paredzēts jau risinājums. Tas gan daudz arī tur siltumā izmantojam to pašu sālu vai slāpeklu, nu, kur uz tādām īstajos momentos, īstajos laikos, nu, tagad arī pasaules čempionātā pēdējā diena, bigairs, visi pasaules jaudīgākie braucēji stāv un gāž lietus. Kas gāž lietus, un tu zini, ka tie džeki, tur japāņi komanda, visi viņi grib mest savus četkāršos, ko vismaz savu, lai to izdarīt, viņam ir tā jāiegantē, jā, es kā antas, nu, tad arī, jā, Visi mūsu komanda tur ik brīdim, kamēr reklāmas starplaiks 15 sekundes, vai, nu, tur viss tā īstā iesālīšana, lai viņi to spēja performēt. Jo, es kā, ja viņš pats sačakarējās, jā, tā ir viņa vaina, bet ja viņš, ja viņam tā kā anta brutāli iegrims, vai būs ledus klucis, vai būs kaut kas, ko varēja novērst, nu, tad tas iet uz mums. Tums nevien. Okay. Es atceros, tikai es tev mēģināju pierunāt uz šo sarunu. Nu, mēģināju pierunāt, es to saku tāpēc, ka tu baigi man neatbildēji daudz un bieži, jā, un labi, es domāju, tu esi super aizņemts. Un tad tu vienā brīdī, tā, kad mēs sazinājāmies, tu man teici, ka tu vēl nav pārgājis entuziasms. Un es tā reāli sasmējos, jo man tiešām nav pārgājis entuziasms, bet kā ir ar tevi un kalnu šobrīd ārpus visa darba, vai tu kādreiz aizbrauc uz kalnu, nu tā ar to entuziasmu, kas tev bija pirms 10 gadiem, kad tu to visu sāki? Es vienmēr, kad es būvēju kaut kur, es sev atlicinu kaut kādu nu, laiku, lai izgāstu. Viens ir tās, nu, viss tas atmiņas vai memories, kas nāk apakaļ. Otrs ir, zinu, ka man draugi, nu, sadot iekšā, ja es teiktu, ka es biju Somijā 3 nedēļas un neuzkāpu stēļus. Ja? Un trešais varens, kurš izdzīvo vēlreiz to amatierismu vai sākumu caur meitu mazo, nu, un, vai lielo, kad mēs laižam Žagarkalnu. Tas, man liekas, pirms 2 nedēļām bijām. Un izbraucām visu tās takas un dzīves episki. Tur, kur mums bija čempi, jā, tur tagad eglītes tādas trīsmetrīgas. Jā. Un īstenībā suprīgs tāds Somijas nu, vibes vai tā sajūtas. Bet arī tā reāls pierādījums, kā laiks iet uz priekšu. Bet tu neesi zaudējis vēl entuziasmu? Nē, man ir dēls, es fanoju par to. Tas, ko es vienmēr ir stāstu, no kā es nāku. Tas bijis mūsu atspēriens.
Jā, Gruzija bija episka, izbraukājumies krustušārs. Tu esi ģimeni arī ievilcis, es saprotu, ka sieva arī tev uz dēļa, un bērni arī uz dēļa? Jā. Kā bija šī lieta dēls un slēpes, vai tur bija kaut kādas diskusijas, vai viss uzreiz aizgāja bez jautājumiem? Nē, nekad nebija. Linda, principā, arī kalnā satikāmies. Esam jau kopā un laimīgi audzinām divas meitas, un tieši vairāk iespējām ar mazo, pati man liekas, īstumā vakardienu, kur es viņai teicu, kad man bija 13 gadi, kad es pirmo reizi uzkāpu, man liekas, dēļa, un viņa ir 7 tagad, no? Viņa rauc augšā lejā, tad viņa tā kā iedrošina, vai iedvesmoja, sakot, ka tu esi divreiz jaunāka, bet tu jau dari to, nu, kas, ko es darīju tikai krietni vecāks vai lielāks, un tas viņa ir pats augšā. Klausies, un kā tev gāja, piemēram, bērnus uzlikt uz dēļa, kādā vecumā tu sāki? Pastāsti par šo daļu, jo tas ir, man liekas, skatītājiem arī un klausītājiem svarīgi, jo, redzam, mēs izrunājam to paaudžu jautājumu, un tas, ko man sieva, piemēram, saka, viņš saka, klausies, bet baigi visi bērnu dēļus meklē. Un man pēkšņi bija tāds sajūta, hei, bet es to arī ievērosu, vai tik nav tā, ka tie, kas mēs sākām to visu, ja, ka mēs gribam saviem bērniem arī to dot, un tāpēc ir tas lielais nosacīta pieprasījums. Mm-hmm. Un kā bija tev sākums bērnus uzlikt uz dēļa? Cik lielā vecumā? Ar vecāko mēs sākam tā kā ļoti ātri mēģināt, paši vēl bijām ļoti jauni, un viņi likām jau kaut kādiem 3 gadiem, slidinājām turp šurp augšā lejā. Un tad ar lielākiem vai mazākiem intervāliem arī aizbrauca kaut kādos, man liekas, no 7-8. Tagad ar otru mazo mēs neforsējām galīgi, jo tā apziņa bija tāda, ka vai tu sāc 3, vai tu sāc 7, 8 gados viņi brauks vienādi. Ok. Ļoti laba atziņa. Jā. Jo gan fiziski, gan mentāli viņi būs nu, nobriedusi, jā, gan viss, nezinu, kalu sistēmas spēks, drosme turēties pie pacēlāja, jā, izprast uzdevumus. Nu, ap tiem 7-8 ir krietni jau lielāka. Ļoti interesanti. Tas, ko es iemācījos, kad es izgāju snowboard instruktora kursus jā, pie Haralda pirms 23 gadiem. Jā. Var cikot, austriešu sistēmu, un viņi izstāstīja ja, par to, kā bērnus apmācīt. Tas, ko es atceros, viņi teica, ka bērnus nevar likt agrāk par 5-6 gadiem, ja, gan spējas koncentrēties dēļ, gan arī ķermeņa attīstības dēļ, muskuļa attīstības dēļ. Un saprot, tas, ko tu tagad saki, ja, ka vienalga vai 3 vai 8, ka 8 viņi brauc vienādi, kā saka latvieši, make sense, ja? Tā tad acīm redzot, tur ir patiesība, un tagad mana meita arī 8 gadi, viņa pagājušajā gadā pateica, viss tagad dēls, ja? Un mēs tagad sākam pamazām, un es redzu, ka viņai ir gan entuziasms, gan, nu, tā kā, jā, ir tā kā tā vēlme to darīt. Jā. Tāpēc dažreiz ir interesantā tie video, vai ne, kur kaut kāds pusotru gadīgs tur snowboardists brauc uz dienasdāru kostīmā un miljonus laiki, un kā jau liekas, nu, ok, bet... Nē, bet zin kā, es pēc tā, ko es iemācījos instruktoru kursos, es sapratu, ka tas ir nenormāls risks arī bērnu veselībai īstenībā. Jā, un mēs to tā kā empiriski esam sapratuši. Jā, es zinu, cik video nav ielikt, varbūt, ka bērns ieķer pakaļo kanti, jā, uz ledēm strases. Nu, miljons visām lietām. Jā, es negribētu to riskēt. Jūs braucat ar ģimeni arī kopā ceļojumos uz kalniem? Nē, tādā kalna braucienā vēl neesam bijuši. Jā. Ko mēs dzirdam, Jāni, ko mēs dzirdam? Jā, diemžēl, jo kaut kā sakrits, ka man kalni bieži vien saistās ar darbu, nu, līdz ar to bieži vai daudz, ļoti daudz reizes Linda palikusi ar meitām mājā. Esmu viena no pirmajām reizēm, kad Linda pievienojas līdzi, bija tagad Gruzijas pasaules čempionāts, kurš teica tā kā obligāti. Nu, kā tu minēji, tas varbūt ir mūsu augstākais tops, tad Linda tev ir jābrauc. Un Linda ir izbaudījis 300 pročiem. Bet tagad līdz ar kaut kādu nezinu, nostabilizēšanos ar bērnu izaugšanu, ar kaut kādu brauksmi biežāk. Super. Mm-hmm. Labi, Jāni, tagad tu esi izstāstījis principā pusi no savas dzīves, varbūt pat vairāk, jā, kaut kādā ziņā, līdz šim brīdim. Jā. Gan no uzņēmuma viedokļa, gan no biznesa viedokļa. Vai tu redzi vēl nišas, kurās uzņēmums varētu augt, ja, kas varbūt vēl nav apgūts, kas nav darīts. Skaidrs, kāpēc es to jautāju, jo nu, tiksim, mēs esam nodzīvojuši tajā laikmetā, kur faktiski ir ļoti daudz sporta attīstījušies arī no nulas, piemēram, kiteboards, ja, pirms tur cik tur 20 gadiem, o, vipika, kiteboards, o, wow, vipikas vairs nav, kiteboards progresējis, tagad ir foils, tagad ir tātad bura, ja, vai spārns, vienalga, kā to sauc. Var sakot, visu laiku sportā arī notiek attīstība. Ja, un to arī, tiksim, es tā klausoties to visu,
es saprotu, ka tu esi viens no tiem, kas iet līdz laikam visādā ziņā, ja, bet arī meklē jaunas iespējas. Nu, savā ziņā varbūt, ka tu jaunu radi kaut ko, varbūt pat inovē, tā varētu to nosaukt. Ja, bet, nu, tagad daudz, kas ir sasniegts, ja, tur pasaules čempionāta olimpiādes, var sakot, visas miljonas lietas, vai tu redzi vēl nišu, kas nav apgūta, vai ievadot kaut ko, kas tev ir prātā Google, vai tu nonāc pie tā, ka nav rezultāta, un tu redzi, hei, ir jādara. Jā, tad snowboards, wakeboards, skateboards, tas tāds klasiskas lietas jau, nu, ko mēs daram. Velo ir mūsu vislielākais. Tad mēs strādājam Baltijas Skandinavijā, būvējam trails kalnos, takas. Pamtrakus, un tas, ko mēs izgudrojam jau priekš Daugavpils, bija tā kā tādas velo konstrukcijas, iedvesmojoties no ziemas, kurš kļūst par visām kastēm iespējamām. Mēs secinājām, ka, lai iegūtu kaut kādu veidu kalnu pieredzi vai mountain biking pieredzi, nevis tikai braukotot pielu, ir jāizgudro kaut kāds veloparks. Ja? Tātad viens bija asfaltētās velotrases, otrs mēs izgudrojam tās konstrukcijas, par kurām varētu būt vienkārši jautri, interesanti braukāties. Mūsuprāt, tā kā Ričuks ir tāda prieka mašīna, ja tev ir infrastruktūra, kur viņu lietot. Man nekad nav paticis braukt vienkārši pa ceļu vai tur, nezinu, pa mežu, nu ilgi, jā. Un līdz ar to mēs esam sākuši radīt tos parkus. Tie parki saržēt ritīgi daudz, un tie bērni, jaunieši, viņus tā kā pievelk. Ja tev ir Ričuks, tev ir infrastruktūra, kur to darīt. Un aiziet. Viena lieta, no kur mēs izgudrojam, kur ir tā kā vienīgā pasaulē, ir tā kā veloparks, kur konstrukcijas imitē pilsētvidēs atstopamus šķēršļus. Tātad, jums ko te pilsētvidē sastop apmales, piemēram, ne? Kur jāaptrenējas kā uzraut riepu, ja, vai nu, kādā krustojumā nevienmēr agrāk visur bija glūdas pieejas. Negudīgi, tā ir ideja nāca, kad es braukāju ar savu meitu Elzi, viņa bija 10 gadus, čakenes bija vietas, kur bija tās apmales vēl augsts. Un sāka pīvināt mašīnas, viņa stresā Ričuka tikko mācījusies braukt. Un man bija tāds klikšķis kādā brīdī, ka mums ir jārada vieta, kur tu drošos apstākļos var trenēties. Un kopš 17. Gada Barona ielā ir tas partiņš, piemēram, centra sporta kvartālā. Mēs pat uztaisījām, mēs no Rīgas satiksmes nopirkām sliežu atgriezumus un konstrukcijā ielikām iekšā sliedes, lai mācītu bērniem braukt, ka viņas ir jābrauc perpendikulāri. Nu, tātad 90 grādos, lai neierauj ratu. Un vēl visādas trepītes, dažādi rādījus pagriezienas, dažādi sasvēršanās metodi vai stūrsgriešanas metodi. Nu? Un tas arī diezgan aizgājis ir Beļģijā, Francijā, Šveicē, tagad tāda mūsu sportiņa. Labi. Ko mēs ražojam Rīgā. Fast forward ir dažas vēl industrijas, kuras ir varbūt vairāk klasiskas, bet tur ir vēl daudz vairāk lietotāji, kuriem tas es varbūt neminēšu precīzi to ideju, bet tas koncepts ir, kad ir vēl industrijas, kur cilvēks sporto garlaidzīgi. Mēs domājam to piedāvāt viņam tā kā interesantāku vietu, kur sportu. Nu, tas visnībā arī ir, es domāju, tas progress, nu, es runāju pieņemsim par tiem ūdens sporta veidiem, tas jau ir, man liekas, arī progresējis tieši no interesi, nu, kā tu jau tehnoloģiju zini, foils jau nav nekas jauns, bet hei, tu pieliec pie dēļreču, olimpiādi, ja, paņem spārnu, vēl kaut kas jauns, ja. Nu, tas jau, man liekas, tieši tas gars, ja, izgudrotāji vai, es nezinu, jaunradītāji vai iespēja redzētāji gars, ja, ka tu vienkārši redzi, kā lietas darīt savādāk, interesantāk, kā tu saki. Jā, tas ir. Tā kā, jā, ir daudz idejas. Ties gan arī tagad mūsdienu paudzes ir tik izlaistas, nu, vienos gadās, nezinu, skateparka ziņā, vai arī pamtraku ziņā, tev ir skateparks tāds, tev ir priekš skūteriem, tev ir priekš skateboardistiem, priekš BMX-eriem, jā, un beigās tāpat kāds nav apmierināts, jā, bet, nu, tās grupas ir tik daudz atlīšajās. Tā kā, īstenībā, nu, jauniem vairs nav ko sūtēties, viss ir pašos iekšā. Vai nu ir, vai nav, vai ies, vai nedarīt, vai neies, ja darīt jā. Kaut ko. Klausies, kā tu esi redzējis arī, nu, mēs runājam par to sporta attīstību. Snowboards arī ir, kā saka, gājis, nācis, un tagad jau, nevar teikt gājis, bet, nu, nav vairs tas karstums, ja, kas bija kādreiz. Oh, snowboards, tas ir pats galvenais. Kā tu redzi, kas notiek, piemēram, sniegdēļu industrijās, krituļas lidu, to pašu, nu, velospēdu industrijā? Kā, vienkārši no tavas perspektīvas, kāda tavs sajūta? Ja kodīgi pēdējā laikā neesmu bijis saskarē, nu, ar veikliem, agrāk daudz ciešām, nu, sastrādājāmies. Un tas, ko mēs redzam, kad eksplodē, nu, skūtersports, notiek skūteristiem pasaules čempionāts jau. Man liekas, tur tā vilkuma ir tā, ka tas ir salīdzinoši vienkārši vadīt. Tev nav jāriskēt dzīvību tā kā skeitojot maziem riknediņiem, un tu pietiekam ātri jūti progresu. Tu var uztaisīt kaut kādu tur telvi triku, jā. Nu, tāpēc viņi ir tik neskaitām daudz, bet, ja godīgi, tad liela daļa arī, kāpēc pasaulē ir kaut skateparki vai pumptraki tieši pilsētu centros ir, jo tā masa ir milzīga. Viņi arī izdara savus piedienu.
Kas vēl? Nu, jā, ritiņbraukšana. Bieži mirk, kad viss tā attīstās. Man liekas, nu kāds, pirms 10 gadiem arī ritiņbraukšana bija populāra. Bet kopš radās tie downhills pilsētas veloparki, arī tā industrija nu, tā kā diezgan eksplodē. Elektro riteņus, jā, līdz ar to pat ar lieliem punčukiem un džeki var laist kalnos augšā. Un kalni pielāgojas, īstenībā diezgan daudz sakojam līdz dažādiem tiem projektiem. Paši taisam master plānus, piemēram, Ruka, Somijā. Tikko atgriezies? Es biju, jā, bišķi zemāk citā kalnā, bet priekš Rukas taisam nākamo 5 gadu master plānu viņiem. Veloparku tieši bike sadaļā. Tas tāds liels īstenībā gods, jo viņi tikko dabūja Bike Park of the Year titulu. Okay. Un uzcēlēs mums attīstīt viņu kūrošu nākamajiem 5 gadiem. Nu, un tad Ruka, piemēram, Rukas projekts, tas ir tīri tavs, nu, tā kā jūsu uzņēmumu. Jā. Tur vairs nav nekādi, kā saka, līdzdarbotāji. Nu, super. Un priekš Narvikas pilsētas, piemēram, attīstam lielu veloparku. Tas ir Norvēģijā? Jā, Norvēģijas ziemeļos. Lofotu salās projektējam, Pioslo, Stokholmā BMX trasu uzbūvējam. Ir sasniegt tāds līmenis, ka mums ir tik daudz nu, tās, tā kā pieredzes vai references punkti, kad liekas, ka tālāk vajadzētu būt vienkāršāk. Bet līdz šī mēs esam riskējuši 100% katru gadu gan attīstot kaut ko jaunu, gan izplašoties. Super. Nu, jā, bet tad kur, nu, okay, tev ir visādas idejas, jā? Arī industrijas, tā kā tu tur tajā visā var darboties. Cik tu daudzas iekšā ikdienā pats? Mēs esam palielu komandu jau diezgan. Mēs esam Latvijā apmēram 20 cilvēki, kas ir dažādos ofisa administratīvies darbos, vai darbnīcā, vai projektiešanā, vai finansēs. Un tad vēl Dānijā, Zviedrijā, Norvēģijā mēs ir apmēram 7 cilvēki. Kopā ar puišiem arī, kas tieši būvē projektus, pirms 2. gadā mēs bijām pat 70. Tad ir ļoti daudz. Un, principā, mani problēma, man ikdien paiet vai nu strateģiski lemjot, ko mēs darām, bet tas būtu mazākais, bet varšā ir problem solvings. Tad viss, kas vislielākās ziepes vai vislielāk izaicinājums, viss nenāk mans galda. Dažreiz ir grūti, bet tad, ko dzirdēju, kā viens cilvēks podcastā, kā viņš visi ir problēmas. Viņš saka, un tad, kad man liels ziepes, tad es tā kā apsēžos, pasmaidu tā kā un saprotu, ka tās ir manas problēmas. Ja? Neviens viņus neatrisinās, neviens viņu neizglābs. Tās ir manas problēmas, nu tad viss kā tu viņus uztver, ne? Kā tu ar viņām cīnīsies. Un tā es arī, principā, nu, ja notiekot ziepes, tā kā, okay, nu, iedod vēl nākamo, tā kā, tad ņemam priekšā. Bet tu neesi mēģinājis deliģēt, nu, saproti, grūti būt visur vienmēr vienam savā ziņā, un tu redzi, nu, tev tas, kā saka, industrijas komanda, projekti, valstis, nu, tur vienkārši ir, ir brīdis, ka tu vari vienkārši atpūsties arī. Nē, vēl nav, bet es teicu, ka liekas, ka nu, nākamos gadus varētu būt vieglāk. Bet šie 10 ir bijuši tā kā 100% iekšā. Bet par deliģēšanu, ko tu minēji, komanda izdara 95%. Es vispār nejaucos projektēšanā, būvprojektēšanā, nevienā valstī. Es nejaucos būvniecībās. Principā, kad saku par problēmu risināšanu, varbūt tas ir tiešās pārunas ar kaut kādu tur, nezinu, augstu speciālistu Norvēģijā. Ja? Vai komandas, jā, tikai izvedījām Norvēģijā tieši pārdošanas komandu. Tas tāds varbūt, kas 2-3 mēneši aizņem ļoti rūpīgi izvēlēties, viņus onboardot ļoti nu, detalizēt. Tas tāds čakarīgs saržīts darbs. Vai risināt problēmas ar kādiem spečukiem vai plānot viņiem tā kā nākotnes karjeras iespējas, piemēram. Jā. Finanšu problēmas, viss kaut kāds. Ir ko darīt. Klausies. Atgriežoties pie sākuma, tu nāc no Valmieras orģinālā, tu aizbrauc uz Cēsīmu, vai tu brauc ar BMX? Jā, Valmieras trasē, es braucām ar BMX-iem. Tad to tu arī esi darījis? Jā. Vēl dažas bildes. Mēs dabūjām, kuras sarānas, ka tāds dzels skrieva BMX-us. Laimīgākie bērni pasaulē bija. Un arī veigbordi, īstenībā, tas vēlāk, kad uzņēmu, mēs sākām vēlāk, bet man tad atjaus kaut kāds atmiņas, ka mēs videnē ar draugu atradām vienu Daugavpilī kūrortu, kur bija laiva. Draugi vecāki bija gatavi, ka mēs iemainām viņu moci, ūdens moci, pret to laivu. Un mums likās, ka mums ir gadsimta
pirkums. Mēs vidusskolā būsim wakeboarda magnāti un dzīvosim tikai pie ezera. Ja? Un mēs, kā mēs saņēmām to laivu, mēs viņu nejauši uzsitām tā kā skrūgnēs vai āmuru, un viņa izgāja cauri visu, viņš bija sapūsīs. Mēs visu vasaru pavadījām viņu renovējot pilnībā, un mēs izbraucām katrs vienu apli vakarā, un nākamā rītā viņa bija visu ūdenī. Tāds tā kā dzīves laba atmiņa. Bet, principā, tas mums tāpat iedvesmojas tos tiem sportiem, mēs atgriezāmies, nu, un saražojām kaut 15 wakeboard parks, 100 konstrukcijas, man liekas. Līdz tas sports arī īstam apstājās. Lūk, jā. Kāpēc, jo? Pārpilnība. Tirgus principā ir diezgan pilns. Bet apstājās Baltijā vai vispār globāli? Vispār diezgan globāli. Arī daži lielie spēlētāji, ražotāji sistēmu, bankrotēju. Nu, es tie wakeboard tik daudz. Tas sportēc tomēr ir tāds, kur tev ir nu, jālien ūdenī, tev ir jāslipinās. Jā. Uh-huh. Sievietēm mati pēc tam jāfēno visu laiku. Tur vajag hidras un tā. Bet, nu, tas arī līmenis uzlabojas tur. Uzlaniekos viņi restaurējās un highwayks izveidoja pilnīgi jaunu pasaules līmeņu parku, tepat pierīgā, tā kā... Tas bija tas, kur bija pa to ledu arī? Kaut ko viņi no ledus grieza tur kaut kādas lietas ziemā? Nezinu. Labi, ok. Mm. Nu, labi, jā. Skaidri, nu redzi, tad sports mainās, viss mainās, jā, un tev nekad nav garlaicība. Bet kāpēc tu neaizgāji ar BMX, tavuprāt? Tad BMX, snowboards, nu labi, ziema, vasara, bet... Snowboards ņēma virsroku. Nē, es BMX-ā nekad negāju treniņos kā tā. Bet es atceros vienmēr ar brāļiem, brālēniem ar BMX-iem mēs braukājām, gan Flamirs, gan pēc ēstrosēm. Speciāli vilcieni braucām, lai braukātos. Pirmās rētas tur arī dabījām. Bet tagad tā neatminos. Nu, es mēs, kad vecāki tajā sāka fazē nevirzīs turien, nu, kas bija tas vecums ar, tur nezinu, 8-9. Bet jā, nē, tas vienkārši nenotika. Bet tagad prieks, ka mēs varam pulcēt dulos BMX-istus. Pēc mēs organizējam tādu BTA pump track čempionātu Latvijā. Ir jauns sporta veids, ja? To mēs pieredzējām, kā radās. Pump tracks, ja? Jā, līdz ar pirmajām trasēm, ko mēs uzbūvējam. Arī pasaulē sākās un radās sporta veids, principā uz ātrumu, ar riteņiem, kurš pirmais veids apli. Jau 3 gadus notiek arī pasaules čempionāts tajā. Viņš pat tika iekšā zem Red Bull Global, viņš tika iekšā zem UCI. Līdz ar to, pēkšņi tetovēti džeki ar BMX-iem ir tādi paši superstāri, kā treka braucēji lieli, no kurā panorāmas ziņās pāršrā, vai šosejas. Jā. BMX jau varšu tad parāda. BMX parāda, protams, kusmāri. Bet tagad, jā, tas ir jauns sporta veids. Nu, arī kaut ko baumo, ka vai viņš varētu aiziet līdz olimpiādēm. Nu, pilnīgi jauns koncepts, ļoti demokrātisks. Pietiek tev ar nelielu trasi pilsētā, lai tu varētu trenēties, tur nav slēpošanas. Tornis jābūvē. Ar to arī, ar ko viņš no BMX atšķirās? Nu, paskaidro. Trase ir 6 mazāka, bet pa asfaltu, līdz ar to ātrums daudz lielāks. Tad pamtraks ir tā kā, jā, asfaltēta velotrases pilsētvidē pašā. Neliela garums kopā varbūt kā 200 metri, dažādās čūsēs. Un Latvijā ir apmēram 35 tādas tagad sabūvētas, kā jauns inovatīvs risinājums. Un kas interesanti, ka viņi var lietot ar visu, kas ripo. Tad mazie dibdapi, skrituļslidas, skūteri, skateboardi, ričuki, visu veidu. Ļoti tādā ziņā demokrātisks. Super. Tādi sporta veidi elpojām. Klausies, atgriežamies mazliet pie ģimenes. Ko tev brāļi dara? Brālis, jā, man ir vairāk brāļi. Viens vecāks, viens krietni jaunāks. Vecākais, īstenībā, man liekas, tagad pēc daudziem gadiem valsts iestādēs ir audzina dēlu, savu otro bērnu dēlu. Un sīkais bračka, tas pabeidz arhitektu Dānijā. Dānijā bija iespēja mācīties, ar principā ar viņiem bezmaksas augstāka izglītība bija arī priekš internationals, un viņš to izmantoja. Tagad gan tur likumi mainās, bet nu, to bakalauru viņš tur pabeidz, un tagad nu, meklē savu īsto vietu pēc tam. Bet abi divi palīdzējuši arī ļoti mums sākumos izdomā. Es zinu, ka tas sākums, ka tev ir tā kā fulls family and friends, ne? 3F classic. Jā, viņus izmantoja pa pilnu programmu. Tā kā arī brāļi grūtākais brīžos bijuši klāt, tur nezinu, tas ir wakeboard konstrukcija, 5 no rīta vēl metināt, jo 6 fūri nāk, nu, tad uz tiem, tie palīdzēja, jā, tā kā kaut kad būs jāatlīdzina. Kā viņi uztver visu to, ko tu dari? Kā viņi to skatās tavuprāt, vai jūs esat runājuši par tām lietām? Jā, labs jautājums, es pieļauju, ka viņi lapojas, jo viņi kaut kādā veidā ir bijuši daļa no tā, vismaz sākuma fāzē. Otrais, tie
stāst, nu, daži no tiem nosaukumiem, kas ir paveikts, ir diezgan iespaidīgi. Un tajos momentos vienmēr cenšos dot apakaļ viņus tā kā saprinot. Jo, tur nezinu, vecākais, piemēram, visu laiku domā, pats kaut kas beidzot jāsāk savs. Jāsāk savs. Un tad es to signālu dzirdu, un tas viņu purinu. Un nezinu, mums tagad ir brāčku WhatsApp grupa ar next idea, tā kā, no, metam iekšā. Super. Un kā mamma to visu novērtē? Mamma ir laimīga, es viņai arī pasakos vienmēr, jo viņa tomēr bija momenti, kad viņa ved mūsu kalnu. Tur, nezinu, atdevu pēdējo trīnīti pa pacēlāju, kad es histērijā bļāvu, ka man vajag, nu, man vajag nobraukt to kalnu lejā. Un vedāja mani vakaros, lai vismaz neliedz arī pēc tam, nu, mūk no skolas prom un laist uz kalnu. Mammai gan dzīvi nelutināja, un izbūvēja 3 gadus, un, diemžēl, pēc tam viņa zaudēja redzi, dēļ slimības, jā. Tā kā viņa tad fensijas fāze ieslēdzās ātrāk, bet, nu, tad pa visiem trim račkām arī rūpējamies. Lolojam, lutinam. Mamma arī kādreiz nobrauc pa kalnu, kad viņa redzēja? Mamma slēpēm, liekas, kad pamēģināja. Mm. Bet nē, es nav viņa, es nav. Bet, protams, jā, ļoti lepojas. Es bieži arī sasaistu viņus tos pirmos vedienus uz mūsu kalnu, ar beigās ar tiem pasākumiem. Es nekā, viņi brutāli protestētu, vai teiks, nē, nebūs, jā. Nu, varbūt būtu aizgājusi citu ceļu pavisam. Tā kā, jā, es viņai dod arī kredītu visām mūsu solniskām spēlēm, x-gēmiem un ko ne. Labi. Mm. Klausies, ir tāds jēdziens kā pravietis tēvzemē. Vai pēc tam, kad tu reāli izdarīji lietas pasaulē, kaut kā tu sajūti, ka cilvēki vairāk to ievēro vai novērtē? Nu, o, jā, tur tagad, nu, tagad ir olimpiāda, nu, tagad ir, jā, un tagad nu, tie džeki ir to izdarījuši. Tā krūtēk, dzikams, tā niša tik šaura, salīdzinoši. Mm-hmm. Protams, mēs to stāstu izmantojam, lai atvērtu kaut kādas veidu durvis. Pat varbūt ne tik daudz, bet man kolēģis ir pārdošanas, kurš varbūt braukā pilsētām un skaidro to jēgu un to vajadzību. Mm-hmm. To stāstu mēs izmantojam kā tādu uzcīdu būvēšanas tūlu. Un otrs, kā vismaz es personīgi cenšos dot apakaļ, ir neteikt praktiski nevienam, kurš aicina nodalīties to stāstu, jo nu, te nav nekādas tēvoča naudas investori jā, vai kaut kas tamlīdzīgs bijis. Tas tiešām ir, nu, no Lāpstas Žagarkalnā, kā mēs saucam. Un šajā ziņā Žagarkalns domāja, ka kaut ko ļoti labu. Līdz olimpiskām spēlēm, kur man namats bija tā kā otrais nu, projektu vadītājs. Bija Vācu partneris bija kā līgumslēdzējs, un es biju kā otrais projektu vadītājs vai kā headshapers tajā spēlēs. Nu, ir tāds, ir panuršīts stāsts, ko mēģinām dalīties, ko mēģinām iedvesmot jaunos. Sakot, ka pasaulē ir pietiekami liela un maza reizē. Tad viņa maza ir tādā ziņā, ka tu vari aizsūtīt mēles uz štatiem vai uz Austrāliju, ja, piemēram, un tik tur praksē, piemēram. Un tāpēc šā laikā viņa tik liela, ka pat ejot pa kreisi vai izgudrot kaut kādas dīvainas lietas, tur, nezinu, pilsētas vidas veloparks, velozīnes, viņš var nokļūt Briselē, ja, piemēram, nu, vai Francijā, pa Skandināviju. Līdz ar to pasauli ir pietiekami liela, lai savām kreizī idejām kļūt par profesionāli, varbūt spēt sevi uzturēt savu ģimeni. Un vēl piesaistīt nu, draugus pa ceļam. Super. Klausies, un tad ir jautājums, vai piemēram tas, ka mēs nākam no mazas valsts, nu, kā domā, vai tas ir palīdzējis, vai tas ir traucējis, jo vienkārši tas, ko tu stāstīji, ka tikai šnisterni jā, tā tad atbildēja uz tiem nu, vienu retajiem ēpastiem, jā, pārējie vienkārši ignorēja, vai tā bija problēma, nu, ka tu esi no mazas valsts un tev neviens nezin. Grūti teikt. Ja gudīgi, labs jautājums, ka es varētu papasīt, nu, kā tas viņiem nospēlē. Varbūt tajā laikā tās bildes, tomēr, ko mēs parādījām priekš valsts, par kuru viņi noteikti nebija dzirdējuši neko no sniega industrijas, ja, iedeva kaut kādu impression. Un tajā pašā laikā, kad es tur nokļuvu, man nebija neviena cita mērķa, kā piegādāt tā kā, nu, labāko. Tad vienmēr, kad bija iespēja pieteikties uz naktmaiņām, es biju tā kā tur, es vienmēr biju precīzi, nu, cik man bija 21 gads, man liekas, jā. Tad, lai kādi bija grūtākie apstākļi, grūtākie darbs, visu tā kā viņi nu, ņēma saviem, gan lai mācītos, gan lai pierādītu, ka mēs varam. Un tad tas sanāks, aizbrauc viens, nākamā gadā Jānis pievienojās, Daļēckas. Un, nu jā, un tāds arī aizved līdz uzcībai, mēs to mūsu komandas esam norūdījuši. Tā, kad olimpiskās spēlēs bija 6 latviešu džeki.
trīs vācieši, viens šveicietis, viens, man liekas, no Jaunzēlandes. Nu, redzi, mums ir lielākā tirgus daļa, jā, šajā ziņā. Pavisam noteikti. Pus no komandas bija, jā, tieši. Labi. Tieši čaļi. Jāni, es redzu, ka tev ir dažas irmi mati. Mhm. Un tagad ir tāds, manuprāt, būtisks jautājums. Pa šiem gadiem, kas ir tā lielākā atziņa vai lielākā sapratne, ko tu esi sapratis par būšanu šajā industrijā, arī palīdzot viņu jaunradīt, jaunos veidos? Un kas ir tā viena mega lielā doma, kas būtu svarīgi dzirdēt citiem, ja, skatītājiem un klausītājiem, bet vienkārši priekš tevis paši mega atziņa. Jā. Mhm. Varbūt tā iepriekšējā, ko es minēju par to pasauli, ka viņi ir pietiekami lieli un maz reizē, lai tu ietur ar dūlām profesijām, un tev ir pietiekami tā liela tirgus daļa, ka tu vari to dzīvi saistīt ar to nišu. To es izmēr stāstu no skolās. Nesam bija viena konferences jauniešiem tieši, 5000 bērni bija, tas ar kādam aizķēri. Tas. Otrs. Nav vēl man tāda atslēga, jo mēs joprojām bliežam, kā principā, nu tā kā tu startupam. Mēs joprojām riskējam ar visu, kas mums ir. Mēs joprojām skrienam bišķi ātrāk nekā nopietnī konsultanti, finanšu analītiķi mums ieteikt. Jo mēs pilnībā, nu tam ticam tam projektam, mēs neredz viņus poējam. Bet jā. Varbūt tas pamats ir tā kā ritīgi tā kā iet uz priekšu un mēģināt aplausties, mēģināt mazīties, uzdot jautājumus, riskēt. Jo, es ne, ja, piemēram, man tagad kāds atsūtīt no Sauskalna, ja, piemēram, ka viņš gribētu satikties, uzzināt un varbūt nu, iespējams praktizēties pēc vidienas. Viņš man atrakstītu vai uzzvanītu. Ja. Es vienkārši nu, tā kā paceltu viņu aprunātos, mēģināt tālāk viņu deliģētu un mēģināt iefiltrēt kaut kur, izcēt, vai viņš ir lietas koks vai runātājs. Momentāli iemest slodzē uzreiz nezinu, asfaltā, piemēram, asfalta fāzē, trasē, kas ir visgrūtākais. Bet tādā jādā, jā, ja viņi ir crazy enough, tad vajag vienkārši zvanīt, prasīt, cīnīties. Tu pats esi cīnītājs, tā kā es saprotu, ko tu saki ar vārdu lietas koks. O jā, man tā liekas. Cilvēks jāpārbauda, vai ne? Tas gan. Esam apzinājuši. Super. Klausies, vai ejot cauri šim visam, ir bijis arī jāpieredz sāpīgi momenti, kas ir nu tā, nu vienkārši apbēdinājuši un iegriezuši kārtīgi? Grūti teikt. Kaut kā tas pozitīvisms, kas ir, nu, tas cit pār visu tās problēmas. Varbūt ar problēmām ar sardžījumu salīdzinās ļoti maz daļa no komandas, jo tas nav viņa nekādā veidā nu, darbs ar pienākums. Mm-hmm. Bet es tikko arī pirms šīs zvanas ieskrēju ofisā, mums tur bija kaut kādā mēram 12 cilvēki, un tur vienkārši nu, tikai smaids līdz ausīm. Jo kāds tur pārspiež, kā sāksies diena. Arhitekta komanda ar Velopark dizainu ir tikko saņēmuši no Narvikas, Norvēģijā, klaudu mākoņa topogrāfiju. Tā kā pēt viņu grozu no visām pusēm, no to vietu, kur būvēsim liels parks. Tā kā es vienkārši paēju garām to, wow, nezinu kā tādu rīkojās, jā, bet nu, viņi tiks galā. Aiziet tālāk satiek, nezinu, grāmatvedi, kas taisa tur evidenti atzinumus, ieuzliek dažu parakstu, tā kā aprunājas. Tās emocijas tā kā pārsīt, jebkuras problēmas. Tā spēja, ka es spēju pulcināt cilvēkus, kas man tā kā redzīk patīk, kas ir izauguši savās profesijās par profesionājiem. Mums ir ļoti daudz eks-atlēti, eks-ģenerāla uzņēmumu darbinieki. Smieklīgs fakts. Mēs palaidām Skandinavijā sales pozīcijas vakanci. Un pieteicās cilvēki no investīciju fondiem. Man pieteicās cilvēks, kurš atbild par trešdaļu no Norvēģijas Coca-Cola. Man pieteicās cilvēkiem, kam pieder Circle K franšīzes uzņēmumu. Zini, kas viņus viena viss? Nē. Kā tev liekas? No sports? Nē. Purpose. Viņiem darbā nav purpose. Viņi ir pieauguši, viņiem ir savi cabin kalnos, viņiem ir mašīnas īči. Viņiem visi, bet viņš atbildēs, ka tas darbs nenes jēga. Viņi tā kā, viņi don't serve. Nu, kaut kādā veidā priekš community. Un viss saka, šī būtu hell yeah opportunity. Es zinu, ka tur, nezinu, valgi būs mazāk, man būs jāmācās daudz, ja es tur sākšu vienalga no apakšē, kā. Bet ir tādi overqualified, nu, mēs viņu saucam. Es jau arvienreiz tev pieteicot. Gribēju pieteikties, jā. Es neko nedarīgādu brīdi. Kas mums bija tas? Kaut kas tur bija, whatever. Jā, man liekas, viņš neaizgāja tā arī.
tas tieši tā ideja. Bet, jā, tas arī vēl ir tāds proof of concept, ka mēs esam pareizā ceļā. Līdz ar to varbūt arī bišķiņ tā kā pītīgāk dažreiz izvēlos komandas biedrus. Jo es domāju, tie, kas, nu, tā kā, ko es gribētu, lai strādā, ka viņiem ir tā kā, nu, kaut kāds, nezinu, bišķiņ īpašs veids, kā viņi to izcīna. Tā kā. Es vienkārši to varu iet vai uz, nezinu, uz kādu valsts uzņēmumu, nu, vai kur vienkārši, nu, tā kā nešķiro, ja, vai tu pievienojies šeit, tu mācīsi ļoti specifisku nišu, ko nemāc vienā skolā, ko tu mācīsies tikai caur pieredzi. Pirmā, iedomājies, lai kalnā, lai tu apmācītos sniega parku būvniecībā, tu var mācīties tad, kad tas projekts ir pārdots, kad klients ir izterējis milzīgas naudas tehnikās, sniegos, elektri, nu, tā kā viss tas, viss tie faktori sasniedz kopā, un tad tu atbrauc un sāc mācīties tikai, ja, bet tur jau varbūt, tur, nezinu, ieguldīts nenormāls līdzekļi. Tāpēc to loku tā kā tur diežāk, trīzāk tu, bet ja šo dzird kāds young and crazy one, lai zvanā augšā droši. Ja viņš vēlas veidot, jā, varbūt karjeru šajos X-sportos un kļūt paspeču. Super. Tu zini, ko nozīmē X-sports? Viņš nāk no extreme. Vairāk gan baigi tik extreme nav, ne? Nu, īstenībā X tik ieliks kā nezināmais. Nezināmais. Jā, bet mediju un publiku to pārķēk, tas ir extreme. Jā. Vienkārši burts X, unknown. Jā, jā, jā. Bet to visi, jā, tas ir aprakstīts vienā grāmatā, kur es arī izlasīju. Okay. Interesants vienkārši stāsts. Jā. Bet, jā, Jāni, tad es principā saprotu, jā, ka tu meklē lietas kokus, jā, tātad lietas koki, jā, tie, kas dzird un kuriem interesē, ir iespēja, jā, tāda iespēja nav bieži, to es varu arī pateikt no savas pieredzes, tā kā es teicu, to izmantot. Es domāju, mēs pa lielam esam daudz ko aprunājuši, bet es jūtu, ka varbūt šī nav vienīgā saruna, jā, Jāni, jo, te, man liekas, par katru no tēmām mēs varam izvērst vēl daudz plašāku, jā, ieejot jau tur detaļās un visā pārējā. Es gribētu teikt tev paldies. Paldies, ka tu beidzot izrāvies, ka mēs beidzot satikāmies jau pēc tik daudziem gadiem. Un skatītājiem un klausītājiem es viennozīmīgi gribu teikt, jā, ka šis tiešām ir... man pašam arī ir teikšu, kā ir prieks un lepnums, jā, par to, ka nu, tā, ko mēs savulaik darījām un sākām tieši ar tā, ka nekā nebija. Jā, mēs principā to visu jaunradījām. Jānis noteikti ir... Es domāju, nu, faktiski laikam ar savu komandu tie cilvēki, kas nes tālāk to enerģiju, jā, ko mēs ielikām tajā visā, pie visām iespējām, kādas nu varētu būt, un kas noteikti ir piemērs, es domāju, gan sporta veidu attīstībā un veidošanā, gan arī uzņēmējdarbībā. Jā, tie, kas ir biznesmeņi, jā, šeit skatītāji un klausītāji var ieklausīties arī ļoti vērtīgi atziņu, manuprāt, bija tieši noslēguma daļā, jā, ko Jānis teica par jēgu, ko tu dari. Un par ko es arī, Jāni, ļoti priecājos īstenībā, par ko tu pats pieminēji vairākas reizes, ir tas, ka ir jēga darīt sabiedrībai. Tas ir tas, ko Snieglups vienmēr ir darījis sabiedrībai. Jā. Jā, ne tikai mēs paši tur arī visādas lietas daram, bet jēga dot atpakaļ. Un, manuprāt, šī doma ir tik laba, ja, ka es ar viņu gribētu arī noslēgt. Un, kā saka, es vienmēr to esmu darījis, bet tad, kad es dzirdu, ka citi cilvēki ieraug jēgu darīt plašāk, ja, tad tas man arī vēl papildus motivē, un es saprotu, ka es neesmu viens. Jā, taisīt. Tā pašā laikā, jā, paldies, arī tas jūsu stāsts, kā jūs to sportu pacēlāt Latvijā. Tas arī ir pilnīgi, nu, tā kā 50 proči starp, man liekas, jūsu efortiem, kas iekodēja mani un cilvēks man apkārt, jā, un otra puse bija Žagarkols, kurš strādāja kā tāds batuts vai tramplīns. Tas mums dzēba, un varbūt, jā, mans tas arī kaut kāds kauts riekšā, ka es nemainu labas lietas. Līdz ar to tā lieta, ko mēs sākām, viņa bija laba, viņā bija potenciāls. Mēs kaut kādā veidā radījām to, nu, paši iespēju vai tirgus diļu. Bet, jā, mēs palikām tajā, un tagad to ļoti par to priecājies. Super. Labi, Jāni, tad es tev saku paldies. Es tev saku paldies par paldies arī, jā. Arī ne tikai man, bet arī mums bija komanda, kas to darīja. Un... Šī saruna tiešām tāda super iedvesmojoša, kā ļoti daudz no šīm sarunām, ko mēs te veicam. Tātad podkāsts sezona nekad nebeidzas, jā, Snieglups Balož ielā, divi riteņi un dēkainis, un tiekamies nākamajā sarunā.